tāda žilbinoša ala, un gloži kā mani, to klāja spoži dārgumi. Spīdu, spīdu, spīdu. Pacenties labāk! Tas ir dumi! Es iešu to paņemt! Ja iesi tur, tev būs beigas. Rīkojies pēc plāna. Kad viņš atnāks, runā ar viņu. Liec viņam runāt par sevi. Viņam ļoti patīk lielīties. Jūs varat būt draugi. Nē, es viņam norāvu kāju. Tu norāvi kā? Mami? Kas tā tas? Spīdoš, mirdzoš, mirklīti. Tas ir cilvēks! Ko tu šeit dari šai vietā? Kur mīt? Skaties vienācī, jo es nespēju koncentrēties, kad grozies. Ja, izvēlies vienu. Vienu! Kas ir šī mirdzošā lietiņa? Nē! Tā ir omes! Tā ir omes! Es savējo apēdu! Ēdu nedēļu, jo viņa bija milzīga. Kāpēc tu šeit? Jo tu esi lielisks! Un mēs mirstīgi iezinām stāstu par kādu krabi, kurš kļuva leģendārs. Un es gribēju uzzināt, kā tu kļuvi tī krab. Išķīgs! Vai tu centies panākt, lai es runātu par sevi? Jo ja tā, es to labprāt darīšu. Ha? Dziedot dziesmu!